Šajā ceturtajā video mēs apskatām Dirichlet principu saistībā ar visādiem geometrijas un figūriņu izvietojumu uzdevumiem. Mums būs trīs daļas. Viena būs dažādas punktu konfigurācijas, kur punkti tiks krāsoti. Otri būs geometriski grupējumi vai nu uz nogrieznīšiem vai ar trīstūrīšiem. Un, protams, arī rūtiņu un krāsošanas uzdevumi. Viens uzdevums no NMS lapas. Taisne nokrāsota 10 dažādās krāsās. Pierādīt, ka uz tās var atrast divus punktus, kas nokrāsoti vienā krāsā, un starp kuriem attālums centimetros ir vesels skaitlis. Šis ir Dirichlet princips pilnīgi tīrā veidā. Aplūkojam visas 10 krāsas un liekam klāt aiz vien jaunus trusīšus. Tātad mums būri ir tie paši 10, tiklīdz kā pieliksim 11 trusīšus, izrādīsies, ka divi no tiem ir vienā būrī. Kā mēs varam garantēt, lai visi attālumi būtu veseli skaitļi? Mēs varam sākt likt šos punktus veselos attālumos. Tas ir attālumi 1, 1, 1 un tā tālāk. Un tādā gadījumā tiklīdz kā jums atradīsies kaut kādi divi punkti, kuri ir vienādā krāsā, jūs varēsiet saskaidīt, ka, piemēram, konkrētajā gadījumā attālums starp viņiem ir tieši 7 vienības. Attālumam, kas atzīmēts uz taisnes, ir tā īpašība, ka jūs pieliekat jaunus punktus veselos attālumos, tad arī visas iespējamās summas būs veseli skaitļi. Cits piemērs ir, kur jūs darat līdzīgus spriedumus, bet jau skatāties divās dimensijās. Šajā gadījumā katrs plaknes punkts ir nokrāsots zils vai sarkans, pierādīt, ka eksistē taisnstūris, kuram visas virsotnes ir vienā krāsā. Nav minēts, vai tam taisnstūrim jābūt ar veselu malas garumu vai nē, kaut arī to vispār arī varētu panākt, bet galvenais, lai atrastos taisnstūris. Mēs sašaurinam meklēšanas telpu tajā ziņā, ka uzvalkam trīs horizontālas taisnes. Mēs meklēsim taisnstūrus tikai tādus, ka malas ir vai nu horizontālas vai vertikālas. Un aplūkosim uz viņām punktiņus, kas atrodas uz šādam te perpendikulāriem nogriežņiem. Tur ir pavisam 8 varianti. Var gadīties, ka visi trīs punkti ir sarkani vai sarkans zils, un tā tālāk jūs pēc reizināšanas likuma kombinatorikā varat saprast, ka te būs pavisam 8 dažādas iespējas. Tiklīdz, kā jūs liksiet klāt 9. iespēju, viņa atkārtos kādu no šeit jau bijušām. Te ir svarīgs moments, kāpēc mēs vilkām tieši trīs taisnes. Ja mēs vilkam trīs taisnes, tad pēc Dirichlet principa viņu tur vēl vienreiz lietojot, sanāks tā, ka vai nu zilie vai sarkanie punkti ir pārsvarā. Ja, piemēram, ir šis variants, tad viņā ir zils un sarkans. Ja būs otrs, kas ar viņu sakrīt, tad šeit arī būs zils un sarkans, un jūs būsiet ieguvuši, ka visi šie punkti ir zili. Protams, jums var arī veikties savādāk, jums var gadīties, ka sakrītošie ir tie, kur ir divi sarkani un viens zils, vai pat visi trīs sarkani, bet nu, jebkurā gadījumā jums būs uz vienām un tām pašām taisnēm punkti divās vienādās krāsās, un jūs varēsiet savu taisnstūru izveidot. Starp citu, šo var arī vispārināt, ja, piemēram, jūs krāsojat plaknes punktus divās krāsās, vai var atrast režģi 3x3, kur visas 9 režģa virsotnes ir vienādā krāsā. Izrādās atkal, ka var, tikai šajā gadījumā jums būs vajadzīgas jau 5 paralēlas horizontālas taisnes, un tad atkal būs visvisādas kombinācijas, un vismaz vienas krāsas punkti būs pārsvarā, tad būs trīs vienādā krāsā, un tiklīdz kā jūs vēl kaut kur redzēsiet šādu pašu kombināciju, un pēc tam vēl kaut kur redzēsiet šādu pašu kombināciju, un pēc Dirichlet principa nav grūti tos trusīšus salikt klāt, jums parādīsies arī šāds režģis. Bet, protams, es šeit to spriedumu tikai ieskicēju, jums pašiem viņš būtu tā korekti jānoved līdz galam, un jāsaprot, cik šādas te vertikālas punktu virknītes jums būs jāatzīmē uz šīm 5 taisnēm, pirms jūs atradīsiet sev vajadzīgo režģīti 3x3. Tas nav tik acīmredzami. Vēl viens uzdevums no NMS lapas. Katrā no 16 mazajiem trīstūriem ir ierakstīts viens skaitlis. Pavisam tur ir ierakstīti 7 trīnieki un 9 piecinieki. Tad kaut kur te ir trīnieki sarakstīti un kaut kur ir piecinieki. Jautājums pierādīt, ka varēs izvēlēties tādu trīstūri ar malas garumu 2, kurā ierakstīto skaitļu summa ir vismaz 18. Mēģināsim saprast, kāda vispār ir ierakstīto skaitļu summa. Ja mēs skatāmies 7 trīnieki un 9 piecinieki, summa ir 66. Ja mēs aprobežojam savu uzmanību ar tikai šiem 4 trīstūriem, 1, 2, 3 un 4, tad sanāks vismaz vienā no viņiem skaitļu summa ir jābūt vismaz 17. Jo, ja visos būs 16, nu, mums nesanāks 16 četreiz saskaitot pats ar sevi, nevar sanākt skaitļu
skaitlis, kas ir 66. Bet precīzi 17 mēs pat nevaram dabūt, jo saskaitot trīniekus un pieciniekus, mums iespējamie rezultāti ir sēkojoši. Tas nozīmē, ka vismaz viena no summām būs 18. Visas 16 būt nevar, kā mēs šeit no pretējā redzējām, un tas ir tieši tas, ko mums vajadzēja pierādīt. 13. Uzdevums no NMS materiāliem. Vai eksistē tāds 11 stūris un B gadījumā 12 stūris, kuram 8 virsotnes atrodas uz vienas taisnes? Šeit 12 stūrim ir iespējama konstrukcija, kur jūs taisat šādu kaķi ar trim ausīm, saliekat 8 punktus uz vienas taisnes un ik pēc diviem punktiem taisiet pārtraukumu. Šeit izlien viena uz augšu, šeit izlien viena uz augšu, šeit izlien viena uz augšu, nu un šī varbūt izlien atkal uz leju. Kas notiktu, ja mums būtu tikai 11 stūris, 11 virsotnes? Jums joprojām būtu prasība, lai 8 virsotnes atrastos uz vienas taisnes. Šajā gadījumā ir vēl tikai 3 virsotnes, lai sanāktu 11 stūris. Tas nozīmē, ka ir iespēja izveidot tikai 3 kaķu ausis. Vienu, piemēram, šeit, otru kaut kur šeit, un droši vien uz šīras robežas, jo jūs savas malējos punktus savienosiet savā starpā, tad viņi tur ies cauri citām virsotnēm. Tas nebūs likumīgs 11 stūris vairs, tā ka jums arī uz šī loka viena virsotne būs jāuzliek. Kā mēs redzam, ja jums ir 8 punkti un jūs viņus griežat trijās vietās, jums sanāks viena virknīte ar vismaz trim punktiem. Tiklīdz kā jums ir viena virknīte ar trim pēc kārtas sekojošiem punktiem, kas ir visi uz vienas taisnes, divi taisni nogriežņi uz sakrītošas taisnes, šis arī vairs nav normāls gabals no 11 stūra, jo patiesībā šī virsotne nemaz neeksistē. Viņā atrodas uz malas, kas savieno virsotnes A un C. Tātad šajā gadījumā virsotnes B te nemaz nav. Un tā arī ir pretruna. Aplūkojam dažādus rūtiņu uzdevumus. Kādu mazāko rūtiņu skaitu jāiekrāso kvadrātā ar izmēriem 6x6 rūtiņas, lai neiekrāsotajā daļā nevarētu ievietot tādu stūrīti, varbūt citādi pagrieztu, kāds redzams zīmējumā. Šāds stūrītis, nu, tur var viņš pagriezties vismaz 4 dažādos veidos, lai nevienu nevarētu šādu ievietot. Ja mēs izveidojam būrīšus, pēc aprakstītās schēmas, tātad 2x2 tādus kvadrātiņus izvietojam, pavisam tādi eksistēs 9 gabali, tad noteikti nepietiks iekrāsot tikai 17 rūtiņas. Jo, ja jūs iekrāsojat 17, tad 19 rūtiņas paliek neiekrāsotas, un 19 neiekrāsotās rūtiņas izdalot uz 9 šādiem kvadrātiņiem 2x2, jūs iegūsiet vienu kvadrātiņu 2x2, kurā atradīsies vismaz 3 neiekrāsotas rūtiņas. Tas ir varbūt kaut kādu vienu jūs iekrāsosiet, bet 3 paliks neiekrāsotas, un tas jau ir slikti, jo šeit tādu stūrīti tātad varēs ievietot. No otras puses, tiklīdz kā jūs ņemat nevis 17, bet 18, tad, protams, iekrāsot var, piemēram, noder konstrukcija, kur jūs katru otro stabiņu iekrāsojat, un tad pārpalikušajā baltajā daļā nevienu stūrīti tālāk ievietot vairs nevar. Visbeidzot, Valsts olimpiādas uzdevums 2003. Gada 9. Klase 5. Uzdevums. Kādu lielāko skaitu pirmajā zīmējumā parādīto figūriņu, tie saucās N tetromino, var izgriezt no kvadrāta N reiz N, kuram ir izņemts 4 stūra rūtiņas. Vienā gadījumā tas ir 6x6, otrajā gadījumā 7x7. Nu un šos tetromino var visādi grozīt un arī apgriezt spoguļa tēlā. Ja runājam par 6x6, tad tur ir ļoti skaista konstrukcija. Tur var iebāzt tieši 8 šādus tetromino un nevienam citam acīm redzot vietas nepietiek. Ar šo konstrukciju pilnīgi pietiek, lai pamatotu, ka vairāk ielikt nevarēs. Savukārt, ja jums ir 7x7, tad optimālā konstrukcija izskatās tāda, kā redzama šajā zīmējumā. Tad varat ievietot 9 tetramīno figūriņas, bet te paliek viss šis lielais gabals, 9 rūtiņas neizmantots un ir jautājums, vai nevar ielikt kaut kā gudrāk, lai sanāktu nevis 9 tetramīno figūriņas, bet 10 vai 11. Te prasās kaut kāds pamatojums. Un pamatojums būs ar Dirichlet principu, jo šai konstrukcijai, starp mums runājot, nekāds Dirichlet princips nav vajadzīgs. Vienkārši mēs nedaudz pazīmējam uz papīra.
Kāds ir vispārīgais pierādījums? Mēs atzīmējam deviņas, jo mums bija tieši deviņas figuriņas, mēs atzīmējam deviņas iepelēkotās rūtiņas un izdarām šādu secinājumu. Ja ievietojam jebkuru šādu N-tetromino, viņš uzklājas virsū vismaz vienai no šīm iekrāsotajām rūtiņām. Jo jūs redzat, ka tikai uz baltajām te nevienu šādu te tetromino ievietot nevar. Tātad, lai kā jūs liktu, piemēram, jūs liekat šeit, viņš uzsaksies virsū vienai no pelēkajām. Tas jau ir pierādījums, tāpēc, ka tiklīdz, kā jūs uzliksiet 10 figūriņas, tad atradīsies kāda no pelēkajām, kurai divas būs uzsegušās virsū. Tas ir no vienas puses Dirichlē princips, no otras puses tas ir uzdevumā nosacījumu pārkāpums, tāpēc, ka divas figūriņas te pārklāties nedrīkst. Uzdevumā bija prasīts izgriezt viņas kā atsevišķas figūras. Te mēs uzreiz redzam, ka rūtiņu uzdevumos rūtiņas un figūriņas savstarpējā piederība ir abos virzienos. Var gadīties, ka jums figūriņas ir būrīši un rūtiņas ir trusīši. Tas bija tajā uzdevumā, kur mēs pamatojām, ka atzīmējot tikai 17 rūtiņas, mums parādīsies viens tāds kvadrātiņš, kurā ir tikai viena iekrāsota un tāpēc šeit to stūrīti var ievietot. Bet ir tikpat labi iespējams arī gadījums, kad rūtiņas ir būrīši un figūriņas ir trusīši. Piemēram, šeit mums ir viena pelēkā rūtiņa un viņai gan šeit apskatītajos, gan vēl dažos citos veidos var uzklāt virsū kādu no tām tetromino figūriņām. Šajā gadījumā tās tetromino figūriņas uzvedas kā trusīši, kas visi pretendē uz šo būrīti. Protams, ka vairāk kā vienu tur bāst nevar. Un tāpēc tiklīdz kā Dirichlē princips mums pasaka, ka mēs esam iebāzuši 10 figūriņas uz 9 ietonētajām rūtiņām, jeb būrīšos, tad divi no šīm figūriņām, jeb šiem trusīšiem, saskriesies un gribēs pārklāt to pašu rūtiņu, radot mums pretrunu.